kalpošana Dievam. Mūsu kalpošana Dievam neizpaužās kādu reliģisku rituālu pildīšanā vai kādā īpašā reliģiskā dzīves veidā. Mūku dzīve, miesas mērdēšana vai citu cilvēku ieviestu priekšrakstu un tradīciju ievērošanā. Bet gan kalpojot savam tuvākajam mīlestībā, kā Kristus to noteicis. Tev būs savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu. Saskaņā ar apustuļu doto kristīgās dzīves aprakstu, tas nozīmē katram krietni un ticībā pildīt savus pienākumus, vīriem mīlēt savas sievas un audzināt ticībā savu saimi, sievām būt paklausīgām, kalpiem krietni pildīt visus savus pienākumus un tā tālāk. Īsi sakot, visu, ko darat, dariet no sirds, it kā savam kungam, un ne cilvēkiem. Kādu reliģisku rituālu vai īpaša svēta dzīvesveida ieviešanu, lai ar to kalpotu Dievam, apustuls Pāvils bargi nosoda un sauc par pašizdomātu dievkalpošanu. Vēstule Kolosiešiem, 2. nodaļa, 16. līdz 23. pants.